savu taisnību, ko mēs baidīsimies. Es domāju, kad man te jābūt. Barikādes ir, bet ja vajadzēs, tad stāsies. Ieroči, garu spēku priekšā, man liekas, ka viss atkāpjās. Neko jau vairs nevar zaudēt, jo viss ir uzvarēts. Mēs esam droši par savu likteni. Mūsos iekšā ļoti liels. Oskars. Oskar, kā jūs domājat, kas mums palīdzēs izdzīvot un uzvarēt? Ticība. Ticība palīdzēs. Kam? Brīvai Latvijai. Un kā jūs domājat, mūsos ir tik daudz spēka? Spēka pietiks. Pietiks. Tikko jūs redzējāt nelielus fragments no barikāžu laikiem, šodien mēs, 110. Grupas pārstāvji, gribētu pastāstīt par godinātu dienu, kas ir iegramdēta Latvijas vēstures sirdī, par 20. janvāru 1991. Gada barikāžu aizstāvju atceres dienu. Janvārs – diena, kas atnesa neskaidrību, bailes un neziņu par nākotni. Tas bija brīdis, kad cilvēki visā valstī saprata, ka viņi stāv pretī lielam izaicinājumam. Šajā dienā Latvijas iedzīvotāji vienojās un gatavojās aizstāvēt savu brīvību. Kā vienot un spēcīgi mēs bijām, stāvot uz barikādēm, mūsu spēks bija kopība, solidaritāte un ticība brīvībai. Cilvēki visu paaudžu, ticību un etnisko piederību pārsvarā atstāja visu un vienojās, lai aizsargātu mūsu zemi. Janvārs nav tikai diena, kad mēs stāvējām pretī draudiem, bet arī diena, kad mēs uzvarējām ar neatlaidību un drosmi. Mēs atguvām savu brīvību. Mums, ka Latvijas iedzīvotājiem, ir pienākums atcerēties šo dienu, atcerēties tās varoņus un cīnīties par brīvību arī turpmāk. Tagad 20. janvārs ir veltīts atceres dienai, lai godinātu un pieminētu notikumus, kas risinājās 1991. Gadā šajā datumā. Latvijas tautas cīņu par savas neatkarības aizstāvēšanu pret Krievijas agresiju barikāžu laikā. Šis datums simbolizē cīņu, solidaritāti un brīvības garu, kas vienoja iedzīvotājus aizstāvot savu valsti. 20. janvārs ir vēsturisks brīdis, kas iedvesm un atgādīja par mūsu nacionālas identitātes stiprību un neatņēmāmo cīņu par brīvību. Tagad arī pienāca laiks pastāstīt par mūsu grupas izveidoto plakātu. Uz viņas varat ieraudzīt mūsu temata nosaukumu pašā augšā un attēlus no barikāžu laikiem, kur ir otrā plakāta, sniedzot ieskatu notikumiem emocionālajā būtībā. Mēs esam izvēlējušies Latvijas karogu kā centrālo elementu, kurš savieno visus attēlus, lai tas simbolizētu cīņu par valsts neatkarību, kas novada pie brīvības atgūšanas. 20. janvārs 1991. Gada barikāžu aizstāvju atceres diena iegūs svarīgu vietu plakātā, uzsverot mūsu apņemšanos neaizmirst pagātni un godāt tos, kuri piedalījās šajā vēsturiskajā notikumā. Plakāts uzsver šo dienu kā brīdi, kurā kopiena vienojas un atzīst savas cīņas par brīvību.